Sveiki, mīļie! Šodien būs stāsts par bailēm. Valērijas Jeļņikova repertuārā ir vesela grāmata Dzīve bez bailēm, kas palīdz tikt ar šo emociju galā dažādos veidos. Taču šodien būs stāsts no dzīves, no prakses, un stāsts ir sekojošs. Viena sieviete pasūdzējās man, ka pēdējā laikā viņai ir parādījies neparasts sausums mutē. Un kāds no draugiem jau viņai pateica, ka tā varētu būt cukura diabēta pazīme. Un pēc šiem vārdiem viņa ļoti nobijās. Jo viņa teica, ka tā taču ir tik ļoti smaga slimība, kas uzliek tik daudz ierobežojumu. Un, protams, viņa ļoti nevēloties ar to saskarties. Un tā kā šoreiz slimība vēl bija tikai bailes, tad es viņai piedāvāju pastrādāt ar šo emociju ar sekojošu neparastu vingrinājumu. Es pajautāju: lūdzu, tagad iztēlojies, ka tavas bailes ir piepildījušas, ka tu esi apslimusi un tiešām tev ir šī diagnoze, un paskaties tagad uzmanīgi šajā situācijā un pasaki, kas labs notiks, ja tas patiešām piepildīsies. No pirmā acu uzmetiena es zinu, ka šis jautājums šķiet dīvains. Kā gan slimībā var būt kaut kas labs? Taču tieši šis jautājums dažkārt palīdz ieraudzīt to, kas slēpjas aiz bailēm. Jo sievietē kādu brīdi paklusēja, ieklausījās sevī, un tad ar izbrīnu pēkšņi pateica, ka, ja tas notiks, arī man vairs nebūs saldi. Un šī frāze pārsteidza viņu pašu, bet viņa paskaidroja, ka viņa saprata to iemeslu, ka viņas vīrs, kā izrādās, šobrīd pārdzīvo smagu dzīves posmu, viņam ir nopietnas problēmas un, protams, ir grūti, bet līdz ar to šai sievietei, kā sava vīra sievai, pamazām bija radusies tā kā vainas sajūta, ka it kā nebūtu taisnīgi, ka vīram ir tik grūti, bet viņai ir salīdzinoši labi. Viņas iekšējā taisnīguma sajūta it kā teica, ka ja mīļotajam cilvēkam ir slikti, tad arī man nevajadzētu justies pārāk labi, jo es esmu laba sieva, man tak jādala ar vīru viņa grūtības. Un tieši tajā brīdī mums kļuva skaidrs, kāpēc zemapziņai bija vajadzīgas šis bailes, jo ja viņa patiešām saslimtu, tad arī viņai būtu grūti, arī viņai vairs nebūtu saldi, arī viņa ciestu, un tad viņas iekšējā pasaulē viss būtu godīgi un taisnīgi, jo tad vīram būtu grūti un viņai būtu grūti. Un tieši tāpēc šis notikums man šķiet tik interesants, jo tas ļoti labi parādā, kā strādā mūsu bailes. Dažreiz mēs patiešām nevēlamies, lai notiktu kāds notikums, taču vienlaikus dziļi zemapziņā slēpjas iemesls, kāpēc šis scenārijs būtu noderīgs. Ne jau tāpēc, ka cilvēks apzināti grib saslimt vai piedzīvot nelaimi, bet gan tāpēc, ka šādā veidā zemapziņa cenšas atrisināt kādu mūsu iekšējo vajadzību. Šajā gadījumā, piemēram, sievietes zemapziņa mēģināja atjaunot taisnīguma sajūtu.
Un kad mēs atradām šo patieso baiļu cēloni, tad turpmākais darbs jau noritēja pavisam ātri. Mēs lūdzam zemapziņu atrast jaunus, labvēlīgus veidus, kā dzīvot šajā taisnīgumā, kā viņu panākt, bet tādā veidā, kas nāktu par labu gan viņai pašai, gan apkārtējiem. Un kā jau parasti notiek, kad izdodas atrast īsto cēloni, gan bailes pilnībā izzūda, gan arī burtiski jau nākamajā dienā tā sajūta, tas sausums mutē bija pazudis. Un šis stāsts atgādina, ka mūsu bailes nav nekas slikts. Mūsu bailes īstenībā ir mūsu draugs, kas liecina par to, ka mums ir kāda iekšēja vajadzība. Un, ja mēs tai nepievērsīsim uzmanību apzināti, tad neapzināti gan viņa var tikt apmierināta tādā veidā, kādā mēs to nevēlamies. Taču, mīļie, nevajag cīnīties ar bailēm, noliegt tās vai apspiest. Ņemiet rokā Valerijas Ņeļņikovu grāmatu Dzīve bez bailēm, strādājiet ar tām un esiet laimīgi.